Lācīšu puiši ir lieli draugi. Bet tas esmu es. Kāds es? Lācītis pulks. Jūs esat par to pārliecināts? Pilnīgi pārliecināts. Nu tad nāc iekšā. Tev taisnīgs, kas esi tu. Visiem redzēji. Kas cits es varētu būt? Es nebiju īsti droši, Tev zini, kā ir mežā, kur katrs nevar laist iekšā, vajag būt ļoti uzvedīgam. Vai nevar kaut ko uzkost? Ko tu ēdīsi pie maizes? Medu vai krēmu? Abus, bet tu tas maizes nevajag nepilvējies, lūdzu. Kristofer, Lācītis iesprūdis! Jāteic, ka kāds paliks lielāks. Cik ilgi jāgaida, ka man kļūst lielāks? Kādu nedēļu es domāju? Nedēļu? Ko es ēdīšu? Vai drusku neko, citādāk tu nekļūst lielāks. Bet mēs tev lasīsim priekšā. Tad lasies vismaz garšīgu grāmatu. Ja Lācītis ir iesprūdis šādā bez savām vienkārši. Olas dzeltenums mirdzēja pāri pasaulē. Viņā bija dzīvība. No viņas stariem uz zemi nāca mazi cālēni, un visi bija gaiši dzelteni. Vēlāk tie staigās citās krāsās, bet sākumā visi atnāk dzelteni. Bite arī bija dzeltena. Strops viņai dzeltens, un viņa aicināja cāli stropā, bet cālis netika nu gluži kā tu. Kas viņš nodomāja? Visapkārt lido dzelteni tauriņi, tādi paši kā es, valdošu ar viņiem cauri. Palēcās, bet tas atcerējās, ka viņam spārnu vēl nemaz nav. Ir tikai tādi mazi dzelteni ķeksīši sānos. Tas arī liekas nolēma cālītis. Izaugšu par vistu, tad lidošu augstu viņš. Ielīda mātei vistai spalvā pie dzeltenā vēdera un aizmiga. Saule bija uzdzēta pie debesīm, kā dzelteni pārpākūga tādā gāršīgā, kad graudētā vālijā. Medu sānīši kā liels plaktelīts griestiem un visi pilni šūniņām, bet šūniņām izskatījās kā maza dzelteni sešu stūrēm televizā, tikai ekrāna vietā spīdēja dzelteni medus. Vīte skrēja kā mazas dzeltenas plastelītes bumbiņas no vienas zeltenās spūpienes
pie otras un tad ielīda atpakaļ dzeltenajā stropā, bet strops izskatījās kā milzīga dzeltena biblioteka. Līdz saule ziedēja dzelteni lauki un pļāvi dzeltenie vizguļi, primulas un visvairāk cūpieņu, visi kalni dzelteni mirdzoši, un tagad, ja paskatījās saulē, tad tā izskatījās pati kā pat te kalna galā gulējusi, un cūpienes dzelteni novārtījusies. Ļāva tā mirdzēja, Ka es nenocietos. Mierveļos kalna malā, puķu dzeltenā un Noputēju. un apliku un Apbiju ar putekšņiem dzeltens. Anīks, kādi tev viņš to pasaka, lai visi dzird? Pienāca dzelteni gods, domāju, ka es esmu dzeltenā cūpiena un mani apēda. Tālāk, nu es vai nevaru rakstīt. Sākam. Laimīgs un prieks! Mācās pazīt
Uzticība pirmais draudzības nosacījums. Tas labs, draugs tam par cilvēku iespēju viņas valdību. Lūdzu, ejam par apkārt, smukāk sēžamies, lieliski.